Baltijas valstu paveiktais krīzes pārvarēšanā liecina, ka stabilitātei un izaugsmei ir vajadzīgi trīs balsti. Fiskālā un monetārā politika, kā arī struktūrālās reformas šodien izskanēja konferencē par krīzes mācībām Eirozonai un Latvijai. The events of the last week and also of this week have reminded us how fragile the recovery in Europe and in some other countries have been, and the monetary stimulus alone cannot do the job. I do really hope that the policy makers will not waste the time and we will not slip in the crisis in order to realize that we need to do more in order to safeguard this fragile recovery. Runājot par struktūrālajām reformām, Eiropas centrālās bankas valdes loceklis Benoît Carré atklāja, ka būtisks ir to ieviešanas ātrums un vienlaicīgi īstenošana dažādās jomās. Struktūrālo reformu mērķis nav iekšējā devalvācija, bet gan produktivitātes veicināšana. When looking at the effectiveness and the design of social reform, initial conditions matter enormously. We've been through a major financial shock that have left us with a set of initial conditions that can only be worked through through a set of policies that act both on the supply side and on the demand side of the economy, that is structural reforms primarily, with monetary support and with fiscal support when available. Key to the effectiveness of these structural reforms is that they are fast, to avoid triggering a disinflationary process, and that they focus on productivity as well as on competitiveness. Vācijas centrālās bankas prezidents Jens Veidmans atklāja, ka Eirozonas tautsaimniecības izaicinājums pašlaik ir struktūrālās problēmas, kas negatīvi ietekmē konkurenci, inovācijas un produktivitāti. Atrisinot struktūrālās problēmas, Eirozonas izaugsmes potenciāls būtiski pieaugtu. Raugoties nākotnē, eksperti uzsver, ka nepieciešams izvairīties no strauju uzplaukuma cikliem. Galvenais tiešām turpmāk īstenošo ekonomisko politiku ir saprast, ka ekonomiski parasti attīstās cikliski. Līdz ar to šiem uzplaukuma un pieauguma fāzēm parasti seko arī ekonomiskās aktivitātes samazinājuma kritums. Un līdz ar to, jo lielāku mēs panākam šo izaugsmi uzplaukuma fāzē, jo lielāks risks, ka tā sekojošais kritiens un sekojošā sabremzēšanās arī būs diezgan liela, un to jau mēs redzējām arī Latvijas gadījumā. Starptautiskā konference esam, ko mācījušies no krīzes, kopā pulcēja akadēmiķus un ekonomiskās politikas veidotājus un īstenotājus, lai diskutētu par krīzes mācībām, īpaši uzmanību pievēršot makroekonomiskā līdzsvara atgūšanas un nostiprināšanas iespējām un Eirozonas valstu atbildībai.